11. martā Daugavpils reģionālās slimnīcas dzemdību nodaļā piedzima šī gada 100. bērniņš – Brašs puika. Tajā pašā dienā te viesojās arī Latvijas daudzbērnu ģimeņu apvienības pārstāvji. Viņi sarūpēja dāvanas māmiņām, kurām piedzimis trešais mazulis. Šādas dāvanas līdz gada nogalē plānots pasniegt 110 jaunām daudzbērnu māmiņām, kas dāvājušas dzīvību savam mazulim šajā medicīnas iestādē. Saskaņā ar oficiālajiem datiem, Latvijā kopumā ik gadu savu trešo mazuli pasaulē laiš aptuveni 3000 māmiņu. Pēdējo 10 gadu laikā tomēr šis prestižs būt par daudzbērnu ģimeni ir cēlies, un mēs esam mainījuši stereotipus, ka daudzbērnu ģimeni ir tur nabadziņi, apdalīti gan kaut kā kulturāli, gan finansiāli. Mums ir ļoti spēcīgas kļuvušas daudzbērnu ģimenes. Skaidrs, ka ir dzīves pabērni, kādi 2-3%, bet par lielākoties, par daudzbērnu ģimenēm mēs jau varam runāt par stiprām, jaukām, foršām ģimenēm. Un Latvijā ir vēlme veidot lielās ģimenes. Tas ir īstenībā tāds fenomens uz Eiropas fona, jo mums šobrīd statistika ir tāda, ka no visiem Latvijā dzimušajiem bērniņiem 24% ir kā trešie, ceturtie vai piektie bērniņi jau savām mamām. Tas ir milzīgs, milzīgs procents. Eiropā tas ir nedaudz virs 10%. Vislatvijas akcijas mērķis ir nevien individuāli suminēt kuplās ģimenes, bet arī informēt tās par iespēju iegūt dažāda veida valsts un pašvaldības atbalstu un aicināt iesaistīties 3+ kustībā. Daugavpilī ir aptuveni 1100 daudzbērnu ģimeņu. Rūpējoties par tām, pēdējo gadu laikā pašvaldība ieviesusi vairākus atbalsta pasākumus. Tagad 3+ ģimenes kartas īpašnieki var bez maksas izmantot visas pilsētas teritorijā esošās autostāvvietas, ir ieviest arī otra bezmaksas biļete braukšanai pilsētas sabiedriskajā transportā. Bērnu dārza audzēkņiem tiek nodrošinātas brīvpusdienas, kā arī radītas papildus vietas vasaras nodarbinātības programmā un vasaras nometnēs. Visi šie atbalsta veidi ieviesti, ņemot vērā Daugavpils daudzbērnu ģimeņu viedokli. Kad tu brauc uz pilsētu ar bērniem visiem, tev jādomā, tev tagad nav jādomā, kur likt mašīnu, jo kam labi tu pieparkojies, tu atradi to vietu, pēc tam viena, otru, trešo paņem, tas ir nereāli, vēl aiziet samaksāt par to un atgriezties mašīna atpakaļ. Ja, un tieši tie visi, ja tev trīs bērniņi iet uz bērnu dārza, kaut gan tas ir neliela naudiņa uz ēdienu, bet kopumā tas iet jau daudz, ja, un tāpēc tas ir tieši tie praktiskie plusi, kuri skar katru daudzbērnu ģimeni. Jo mums jau svarīgi nevis finansiāls atbalsts, bet lai atbalsta tikai par to, ka tev ir tie trīs bērni. Mēs zemdējam priekš sevis, mēs orientējamies pēc saviem ienākumiem, jā, bet kad tev kaut kāds plusiņš ir, tad ir forši. Neraugoties uz sarežģīto politekonomisko situāciju visā valstī, kuplo ģimeņu skaits mūsu pilsētā turpina pieaugt. Saskaņā ar Daugavpils dzimtsarakstu nodaļas sniegtajiem datiem, šī gada pirmajos divos mēnešos 12 ģimenēs piedzimis trešais bērniņš, vairākās arī 4. un 5. Plašāka informācija par atbalsta iespējām daudzbērnu ģimenēm pieejama vietnē godaģimene.lv, kā arī Daugavpils kuplo ģimeņu biedrības vietnē lielasģimenes.lv. Sižeta sagatavoja Daugavpils pilsētas pašvaldības komunikācijas nodaļa.